1. martā Latvijas biomedicīnas pētījumu un studiju centrs svinēja savu 25 gadu jubileju. Šobrīd centrā strādā vairāk nekā 120 zinātnisko darbinieku, kas darbojas 5 galvenajos pētniecības virzienos – cilvēka ģenētikā un slimību patoģenēzes mehānismu izpētē, vēža izpētē, biotehnoloģijā un struktūrbioloģijā, molekulārajā mikrobioloģijā, virusoloģijā un molekulārajā farmakoloģijā. Šodien tiešām biomedicīnas pētījumu studiju centram paliek 25 gadi. Un ir jāatceras, ka biomedicīnas pētījumu studiju centrs, jeb BMC, kā mēs viņu saīstināt saucam, nesākās tukšā vietā. Elmārs Grēns izveidoja šo institūtu jau ar labām iestrādājumu zinātnē, tieši proteīnu inženierijā, vīrusveidīgajās daļiņās. Un tas vēl joprojām ir viens no mūsu pamatvirzieniem. Un to es arī gribētu pateikt kā pirmo sasniegumu. Tiešām šīs te vīrusveidīgās daļiņas, kas patiesībā ir vīrusi, kurus var izmantot dažādu vakcīnu izstrādē. Un šīs vakcīnas mums tiek izstrādātas gan pašiem, gan sadarbojoties ar dažādām kompānijām pārsvarā ārzemi. Un tas ir viens no tādiem mūsu lielajiem soļiem, ko esam spēruši 25 gadu laikā no vienkāršas molekulārās bioloģijas līdz pielietojumam jaunu zāļu radīšanā. Bet virziens, kas attīstījās tieši šajos 25 gados, noteikti ir mūsu sasniegumi biomedicīnā, tieši medicīnas pētījumos. Viens no lielākajiem sasniegumiem šajos 25 gados ir valsts iedzīvotāju genoma datubāzes izveidošana. Mēs esam iekļāvuši valsts iedzīvotāju genoma datubāzē 30 tūkstoši Latvijas iedzīvotāju. Protams, viņi brīvprātīgi tur ir piekrīt piedalīties. Un šis ir nenovērtējams resurs, kas mums ir ļāvis uzsākt tādus pētījumus, ko mēs bez tā nevarētu darīt. Ja mēs atskatāmies uz to pagātni, tad tiešām tas, kā mēs sākām ar vienkāršiem ģenētiskiem pētījumiem, un tagad, kur mēs esam nokļuvuši, tie jau ir mūsu paši inicēti klīniski pētījumi, kas dod iespēju ne tikai atrast kaut kādas sakarības dažādām lietām, bet tiešām atrast veidu, kā mēs varam palīdzēt uzlabot ārstēšanu daudzos jautājumos, noskaidrot, kāpēc cilvēkam rodas slimība. Tas viss ir izdarīts pateicoties šiem te gan ieguldījumiem un, protams, mums ir milzīgi attīstījusies infrastruktūra. Mēs tagad strādājam pasaules līmenī ar vislabākajām iekārtām un izveidojuši arī tādu operatīvu sistēmu, lai to piedāvātu ne tikai mūsu zinātniekiem, bet arī zinātniekiem ārpus mūsu institūta un pat ārpus mūsu valsts. Kur tad rodas tie gudrie prāti, kur tad rodas tie cilvēki, kas strādā mūsu institūtā? Un šeit man tiešām jāsaka, ka mēs intensīvi sadarbojamies ar Latvijas universitāti. Liela daļa no mūsu cilvēkiem ir pasniedzēji bioloģijas fakultātē, medicīnas fakultātē, un mums ir milzīgs skaits ar studentiem, kas katru gadu iziet pie mums apmācības un izstrādā savus bakalaura, maģistra vai doktora darbus. Un tas tiešām ir tas mūsu cilvēku potenciāls, kuri labākie paliek šeit institūtā un veido mūsu institūta nākotni.